Bet no šodienas izstāžu zālē Arsenāls ir aplūkojama kāda izstāde, kuru darbu galvenā pievienotā vērtība ir to radīšanas veids. Izstādes nosaukums ir Cieņa, jeb cīņas un cieņas apvienojums, un trīs jauni mākslinieki kopīgi ir darbojušies Arsenāla radošajā darbnīcā. Cieņa ir mēģinājums apvienot jēdzienus cieņa un cīņa. Pirms nepilnām divām nedēļām jaunie mākslinieki Inga Ģibiete, Klaus Upaciers un Līva Rutmane Arsenāla radošajā darbnīcā uzsāka mākslas eksperimentu, lai šis apvienojums izdotos. Mēs zīmējam viens otram pāri, izrādot cieņu vai nē, tas arī bija tas notikums cieņa. Un, tad tā tas arī notika. Un kliedzot, tas ir tur vēl tas ierobežojums ar to kliekšanu bija paredzēts. Kā notika process, izstādes apmeklētājiem ir iespējams vērot eksponētajā video. Mākslinieki strādāja vairāk nekā nedēļu, ikdienas radot vienu lielformātu darbu. To saturs un koncepcija nebija svarīgi, tikai viens papīra laukums uz trījiem. Skeptiķi pasteiksies iebilst, ka šādu mākslu jau var radīt jebkurš. Ja cilvēkiem sanāk šitā patis, viņiem ieteikta to darīt. Viņi gūst tikai un vienīgi prieku. Es gūstu patiesi prieku, un man bija ļoti interesants tas laiks, komēr mēs taisījām tos darbus mājas. Tas ir pats tas svarīgākais. Radošajā darbnīcā tapusī māksla ir pierādījums, ka tai nav tikai priekšmetiskā pabeigtības vērtība. Tas ir aicinājums mums visiem būt vairāk radošiem un pierādījums, ka jau pati ideja par mākslu var būt māksla. Jānis Lācis, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.